Re, viss ēters ir te! Aeronautikas māja, tā sauc Rīgas Tehniskās universitātes aeronautikas institūta, nesen kā atklāto zinātniski pētniecisko un mācībēku. Tajā zinātnieki kopā ar studentiem attīstīs aviācijas un kosmosa tehnoloģijas. Mums tiks izvietots tāds interesanta iekārta, kā piemēram, kura simulēs kosmosa apstākļus. Tas nozīmē ļoti liels retinājums, ļoti liels vakums, ļoti zemes temperatūras un būs iespēja arī apstarot pētāmos objektus ar vajadzīgo starojumu. Institūta direktors Ilmārs Blumbergs demonstrē militāro dronu, ko Latvijas zinātnieki radījuši sen atpakaļ. Toreiz gājuši priekšā laikam, jo pēc tā nesot bijis pieprasījums. Mēs šo te bezpilota konceptu, kas ļoti līdzinās mūsdienās tik ļoti zināmajam Bairaktaram, izstrādājām un piedāvājām plašai publikai šos te konceptu jau aptuveni 20 gadus atpakaļ. Kā izvietot Latvijā savulaik radīt objekti, ieskaitot lidmašīnas, lai iedvesmot jaunos studentus. Mihails un Jevgenijs uzsākuši darbu pie sacīkšu formulas izstrādes, ar ko plāno startēt starptautiskās studentu sacensībās. Esam 16 cilvēki. Principā komanda nav liela, bet pilnīgi pietīks, jo ļoti atkarīgs no pašiem cilvēkiem, ļoti atkarīgs no viņu iedvesvojuma motivācijas un kā viņi strādās. Pagaidām puiši ir tikai formulas izveidi sākuma posmā. Nākotnē cer radīt arī elektroformulu. Mums jau ir tā kā cilvēki, kuri brauks. Mums ir profesionāls kartingists, kas piedalīsies kā viens no draiveriem. Turpat blakus pētnieks Māris Hauka strādā pie bezpilota lidaparāta izveides, ko varētu pielietot dažādu objektu meklēšanā jūrā. Izmantojam speciālas kameras, strādājam ar algoritmiem un tātad mēģinām atrast automātiskā režīmā tātad kaut kādus pleķus, pieņemsim, kur ir noplūdusi degviela. Runājot par kosmosa tehnoloģijām, Rīgas Tehniskajā universitātē izveidoti īpaši nanopārklājumi. Kopā ar vietēju uzņēmumu radīta pasaulē precīzākā laika mērīšanas ierīce. Šīs tehnoloģijas tiek izmantotas jau šobrīd kosmosa industrijā, kosmosa kuģos, satelītos. Latvijā ir aptuveni kaut kāds 15 šobrīd jau uzņēmumi, kas tā vai savādāk kosmosa industrijai jau piedāvā visādus produktus. Institūta direktors arī stāsta, pavisam drīz Latvijā tiks akreditēta kosmosa mācību programma, kas saskaņota ar Eiropas kosmosa aģentūru. Tā pavērs iespējas mūsu studentiem vēl vairāk iesaistīties kosmosa tehnoloģiju radīšanā un izpētē. Ulds Birziņš, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.